Thank you.
aspas pra... No, gata o turpe najmo. Pa da je šrupi sajipi. Nākamā dziesma, tā ir mūsu pat pirmā dziesma, mīļākā var teikt, par jūras ceļotājiem. Visu šito pasākumu, un ka tik daudz cilvēks var vienot vienu kopus, tikai es jūs nedzirdu. Vēlreiz es jūs... O, tagad es jūs sadzirdēju. Nākošā dziesma. Thank you.
jāspēlē. Paldies! Labi! Atkārtot! Davai, vēlreiz! Vien meklēt jāiedzara Rīko. A kur aliņš jums ir? O, to es saprotu, malači. Pateikšu godīgi, es nelietoju. Ir, mīnus ir, jā. Un ko vēlreiz no sākuma? Visas tiesmas, jā? Mani, egoistu, mazliet vairāk. Paldies jums liels. Spēcīgi. Ar otro piegājumu mums sanāca. Nākušā dziesma nāk no Skandināvijas. Jā, es domāju, ka daudz jums viņu pazīst.
dziesmas mazliet citās skaņās. Tehniskā pauzē. Ne, šoreiz ne, nākšoreiz. Laisa cīmēr! Kaut kā pašvar. Smagām notiem. Thank you.
pateikšu godīgi, tas bija viss. Nē, labi. Es pārbaudīju, vai tiešām gribat, lai mēs vēl spēlēm. Pateikšu godīgi, mums atlikuši divas dziesmas. Tie, kas grib ārdīties, būs pats laiks tagad, laikam. Četras. Nav laiks šoreiz, jā, laiks limitēts. Kulītās. Vēl mazliet, un tā ceļu, ka aizdegšos. Jums tāpat? Un dziesma tieši. Shadows of the Flame! Kas grib ārdīties ārdās, kas grib dzert aliņas skatās.
dziesmā saucās. Tas tev veltīs, draugs. Let's go!
saimedās. Paldies! Labdiena, cienītie apmeklētāji! Visi vēl dzīvi? Super! Divas lietas atgādināšu. Joprojām tās pašas divi mestu distance. Viens, ļoti lūdzu, mīlēsim viens otru. Otra lieta, pazudušo atrasto mantu birojas. Vienmēr, ja kāds kaut ko pazaudē atrod, nesam uz infocentru vai ejam. Vienmēr sakot, šodienas kārtējais loterijas vinnētājs ir Braļukas Lietuviškas, Audrijos Mickevičius. Un vēl ir atradies telefons. Turpinam atpūsties.